Liepājas apkaimē kādu uzņēmumu teritorijām paredzēts pārstrādāt nolietotās riepas. Vietējos vides aktīvistus satrauc iespējamais gaisa piesārņojums un smakas, jo tuvākā dzīvojamā māja atrodas vien 80 metru attālumā, nākamās pēc puskilometra. Turpina Inese Ķestere no TV Kurzeme. Uzņēmums Daigā termināls, kas nodarbojas ar naftas produktu un citu lejamkrau pārkraušanu, riepu pārstrādi vēlas iekārtot divos angāros. Vienā būs riepu nolikta, otrā to pārstrādes iekārta. Tas sola, ka riepas tiks dedzinātas slēgtā vidē, rezultātā iegūstot gāzi iekārtas darbināšanai pirolīzes seļu un melno ogli, ko savukārt iecerēts kā izaivielas pārdot citiem ražotājiem. Mūsu gadījumā šī gāze tiek pilnībā savākta, tad ir arī jauna tehnoloģija, kad pirms reaktors tiek atvērts, ir ar vakumu iespējams visu pilnībā atsūknēt, lai nekādas smakas nenonāktu apkārtējā vidē. Tagad pēc diviem gadiem pabeigts plānotās darbības ietekmes uz vidi novērtējums. Tā veicēja atzīst, ka kaitējums dabai un iedzīvotājiem netiks nodarīts. Tas, kas mums ir, protams, bija jāpierāda un jāizskata, ka nu, šajā gadījumā arī, ko mēs pierādījām, ka netiek pārsniegt nekāda normatīva. Un nu jā, tā tiecīgi uztraukumam nebūtu arī jābūt. Vietējos vides aktīvistus uztrauc iespējamais gaisa piesārņojums un smakas. Tuvākā māja atrodas vien 80 metru attālumā, nākamās ir puskilometra attālumā. Šonedēļ notiks sabiedriskā apspriešana, lai dot iespēju iedzīvotājiem paust viedokli. Uz to neieradās neviens iedzīvotājs, vien uzņēmumu darbinieki un žurnālisti. Neliels skaits liepājnieki iepriekš piedalījās sabiedriskās apspriešanas virtuālajā formātā. Tieši pretī atrodas uzņēmums, kur ikdienās vairāk kā 170 cilvēku strādā. Un teikt, ka smakas nav šodien ir nu, lieki, jo tās smakas ir gan regulāri tur tiek konstatēts, un tās smakas nav patīkamas, un tik lielām cilvēku skaitam, kurš strādā tiktu, nu, šādi ietekmi noteikti būtu jāpavērtē. Mēs skatāmies tikai uz sabiedriskās apbūves teritorijām, uz dzīvojamām teritorijām un tam līdzīgām. Nu, šādā teritorijā, kur ir jauktas apbūves teritorijā ražošanas funkcija, nu, diemžēl nav jāvērtē šīs smakas. Par to, vai smaku nebūs, šaubās arī vietējā vides aktīviste. Kārtējais eksperiments, tāpēc, ka nav mums pierādījumu un dati, nu, kur ir kaut kas līdzīgs. Līdz ar to rodās jautājums, cik viss tas ir droši, ņemot vērā šā brīža situāciju, tad tur jau notiek pulverielā darbība, ir vairāk uzņēmumu, kas ar naftas produktiem dara, bet mēs vēl joprojām neesam noķēruši, kas rada tās smakas. Daigā termināls stāsta, ka riepu pārstrādes tehnoloģijas noskatītas Eiropā. Liepājā iekārtas maksimālā jauda būšot 4380 tonnu riepu gadā, un tās plānots iepirkt no vietējiem autoservisiem. Iedzīvotāji, kas paši mainīs riepas, tas ir jārunā atkal ar vides dienestu, vai viņi drīkstēs mums nodot, un tad tas varētu būt kā labs bonus iedzīvotājiem, ka viņi var viņus nodot pie mums, attiecīgi vai nu par ļoti pazeminātu maksu, vai kādos gadījumos, īpašos tur izņēmumu gadījumos arī pa velti. Viedokli par plānotās riepu pārstrādes ietekmi uz vidi ik viens līdz 26. februārim var iesniegt vides pāraudzības valsts birojā, kas pēc tam sniegs savu atzinumu par iecerēto uzņēmēju darbību. Liepājas pašvaldība savu nostāju paust pagaidām atturas, jo vēl padziļināt iepazīstoties ar ietekmes uz vidi novērtējumu. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme.